Labdien, mani sauc Ulvis. Atrodamies mūsu foršajā Ventspils ielas hangārā. Un divos vārdos par to, kā šeit nonācām, uzzinot par to, kas pasaulē notiek, sapratām, ka ir kaut kādā veidā jārīkojas un kad ir jāiesaistās. Piedāvāju saviem kolēģiem iesaistīties braukšanā. Daudz ir atsaucās. Uzreiz nākamajā dienā jau noorganizējām nelielu noliktaviņu, kurā tad apvienojām cilvēkus, kas vēlas ziedot, ar tiem, kas vēlas doties ceļā. Un tādā veidā izveidojas mūsu pirmā tāda sadarbība ar vairākiem ziedotājiem. Izveidojās forša apmaiņas punkts, kurā pieņēmām ziedojumus un tālāk nodavām tos šoferīšiem, kas devās uz Poliju. Un cilvēka atsaucība bija neizmērojami liela, un par ko mums ir milzīgs prieks. Un jau pēc dažām dienām no 50 kvadrātmetrus mazas noliktaviņas esam nonākuši šajā 1300 kvadrātmetru lielajā angārā, un dažreiz liekas, ka šeit ir vietas pa maz. Tā kā, un tas viss ir pateicoties jums, tas viss ir pateicoties ziedotājiem, tas viss ir pateicoties mūsu suprīgajiem šoferīšiem, kuri pašaizliedzīgi dodas ceļā uz Polijas-Ukrainas pierobežu zonu. Cilvēkam ir diezgan grūti stāvēt malā un sekot vienkārši līdzi situācijai, informācijai un apzināties, ka es neko tajā brīdī nedaru vai nevaru izdarīt vai ka es varu izdarīt ārkārtīgi maz, tad šeit ir iespēja atnākt un pievienoties komandai, cilvēkiem, kas kopā jau var izdarīt kaut ko tiešām daudz un reāli. Un tā ir tā šīs biedrības un šīs vietas un vispār šī visa angāra maģija. Tāpat kā es atnācu šeit pirmajā dienā un sāku palīdzēt, tā katrs no jums var to izdarīt. Šī ir vieta, kur darba rokas vienmēr ir vajadzīgas. Vai tā ir stunda no rīta vai divas stundas vakarā, kad jūs varat nāciet un palīdzēt, jo tieši kopīgs darbs un atbalsts mūsu ukraiņu draugiem, kas vai paziņām vai nepazīstamiem cilvēkiem, ir tas, kas ir vajadzīgs. Brīžiem tā ir šķirošana, citreiz tas ir darbs mūsu brīvbodē, citreiz tā var būt ukraiņu bērnu pieskatīšana, kamēr mammas veikaliņā, kurā viss ir bez maksas, paņem sev nepieciešamās lietas. Pieskatīsiet, iepazīsieties, palīdzēsiet norientēties, ko šeit var, kādu palīdzību un atbalstu šeit var iegūt. Iegūsiet gan pozitīvas emocijas, gan iespējams lielāku mieru sirdī par to, ka mēs kopā varam darīt ļoti, ļoti daudz. Šeit tukšas kannas, piepildīsim ar degvielu, lai ja nu kas pašiem vajag, ja kāds tanks būs tukšs, bet ja viss būs labi, tad atdosim arī kā ziedojumu. Un šeit jau vēl ir. Jūs trenējaties 11 minūtes. Okay. Čā atdod? To atdod galā, vienu atdod. Un viņiem jānoskrinē pēc kodu. Šeit te QR kods atšās. Labi. Viņam. Aizem pieģistrēties. Lada, pasība. Lada, Raf. Oi, krievlodas, kur sakal sākās? Es nerunāju krieviski, es nesaprotu krieviski un diemžēl ukraiņi īstenvienas nesaprotu angliski, cik es saprotu. Tāpēc, jā, jau bija vienreiz jautri. Bet man jau bija viens intensīvais krievlodas kurs, nu tā varēju šodien turpināt un rīt.
nu, ko mēs iebraucām Berlīntankā, jāuzpilda bus un tās mūsu kannas, ko mēs ceram, ka pašiem nevajadzēs, bet tad atdosim arī ukraiņiem. Nu jā, tad šajā reizē, atšķirībā no iepriekšējās, mēs ne tikai preces vedīsim uz robežu, bet arī cilvēkus. Vienu mammu ar 8-gadīgu bērnu, ne, 5-gadīgu bērnu, jā, 5-gadīgu bērnu, kuriem ir Polijā radi un viņiem jānokļūst apakaļ, tad viņi jau kaut kā bija nokļuvuši Latvijā. Un mans mēs izkrausim citā vietā, vienā baptistu draudzes noliktavā. Bet, cik saprotu, mums tomēr būs jābrauc tomēr to pašu robežu punktu, kur mēs pēc tam izkrāmējam mans, jo tur būs jāpaņem cilvēku. Jo, ja es pareizi saprotu, mums jau ir viss būs jau nokomplektēts. 5 cilvēkus mēs šoreiz varam paņemt. Pirms tam mēs varējām 7. Neaišķis, mēs mēģināsim šim busim dabūt divnieku rindu samainīt par trīnieku, lai varētu nākamreiz mums pa vienu cilvēku vairāk atvest. Tā kā tā. Bet tagad mums jāuzpilda mašīna, kannas un pašiem jāuzpildās. Tās viesnīca, kad tev šeit cik tālu būs? Nu... Bija arī varianta 40 km no pilsētas, bet to mēs nepaņēmām. Tas labi, tas atkal būtu tā kā līdz Rīgai. Es visu laiku skaitu tā kā līdz Rīgai, tā kā līdz Turienai, tā kā līdz Turienai. Un tā tie 100 km pazūd. Pazīstams, kā tad izstās luksus apartamenti. Pa 40 eiro luksus apartamenti. Durs jāatstāj, protams, vaļā. Tā, nu. Pastīsim. Fucking karsti. Jā, ir diezgan sūtīgi. Tā nu mīksta grīda. Mhm. Smuks tāpēc, teiksim tā, mīkstas. Nu, davai, tu jau tiekamies rītdien.
Pats? Rītā tiksies? Jā, davai. Vai, laižam. Latvijas Baptista draudzes ēka, kur mēs vakarā nogādājām to sievieti ar bērnu. Un tagad mēs kādu citu paņemsim vietā. Lā, mums vēl jābrauc būs uz citu vietu, uz izkraut kravu. Tā kā, jā, bet nu, mums jau teikt aizgāja sameklēt jaunu pasažieri. Извиняюсь вам, очень плохо говорить по-русски. Вам чуть-чуть понимаешь, но говорить очень плохо. Ничего страшного. Я тоже не собиралась латышский учить. Ну да. Ну ко, мы бываем только в той паша вета, куру излайдам вакар ден человек сара. И смотрите, собрат, мы с лайком арī būtu varējuši tur palikt pa nakti. Bet, nu jā. Par vēl būtu bijis ārtāk. Bet mēs tikko paņēmām citu pasažieru Olgu. Un tagad mēs braucam uz vietu, kur jāizkrauj visu mūsu tā palīdzības krava. Šoreiz tas viss nav uz pašas robežas, kā tas bija pagājušais, bet šoreiz tas viss notiek citā pilsētiņā. Šeit ļoti aktīvi baptistu draudze, Latvijas baptistu draudze, es pareizi saprotu, darbojās. Varbūt jau pajautāsim arī Ilonai, kas mums brauc pa priekšu, kas šo visu organizē, viņai dažs vārds, kas tī īsti notiek. Un, bet, nu jā, tagad jāizkrāja kravu, un tad jābrauc pakaļ būs uz to pašu robežu punktu, kur bija pagājušais, tur būs viena sievieta ar diviem bērniem, 2 un 8 gadus veciem laikam viņi arī sazvanījās. Un tad es nezinu, kur ir viena omīte, kurai ir 80 gadi. Tad man no rīta atnāca ziņa, ka viņiem nevajadzēs, ka tā omīte brauks uz Varšavu. Tad pēkš tomēr zvana viņas meita vai mazmeitas, pat īsti nesaprotu, ka tomēr vajag. Ka viņa vai no Varšavas, tagad es pārteicu, ka kaut kādas. Viņa laikam pati īsti nesaprot, kur viņu kā ved. Tad man teica, ka uzrakstīja kaut kādu vietu, kur viņa varētu būt. Es tikai ceru, ka tas nebūs pārāk tālu. Bet nu jā, tad skatīsimies. Tad mums vajag pirmais pasažieris uzņemts. Vajag izkraut vēl visu kravu. Un tad jābrauc ir pakaļ mammai ar tiem diviem bērniem. Un tad tālāk jāsameklē omīti un uz mājām. Mums pat šoreiz ir pavadzīmes, kas jānodod. Mēs esam īsti kā transporta piegāde. A specific drive to collect this? No. Are we okay? Is it coming to the Baptist Church? Yes. Okay. Okay. Hard angle it. Well, go on then. Yeah. Try it. Where's our pallet? My name is Rick Crouch. I'm from America, the great state of Texas. I belong with, volunteer with Texas Baptist Men in Texas, and we have been called out here
to help with the refugee crisis of the Ukrainians. And so our team is the second team to be out here. The first team has just went home. Our team is here for another week. And then there's another team and possibly a fourth team to follow. We're here just to help. We know the need. We are used to working in disasters in America, tornadoes, hurricanes, flooding. And so we know how to come alongside people and touch people who are hurting and in need of just the love of Christ, in which that is our main focus. We've had great experiences since we've been here, working with people from every nation, tribe, and tongue. And it's been such an experience of love, of outpouring of the Holy Spirit upon people. And it's just a joy and a pleasure, and I'm honored to be here. And we love sharing the love of Jesus. Sveiki, mani sauc Ilona. Es esmu latvieta, bet es dzīvoju Zviedrijā tagad un atbraucu pirms vienas nedēļas šurp. Mēs atrodamies Helmā, tas ir poļu pilsētiņā, un šeit ir tieši, kur mēs darbojamies, tā ir baptistu draudze vietējā, kas ir atvērusi savas durvis arī tieši ukraiņu bēgļiem, un šeit ir noliktava viņu, kur viņi, teiksim, vāc humanitāro palīdzību, un tad tiek noformēts uz Ukrainu tālāk. Es esmu koordinātors šajā brīdī šeit, un gan par kravām šeit, gan par cilvēkiem, un tas, ko mēs darām. Mēs braucam uz robežu, mēs braucam uz staciju, mēs savācam cilvēkus un vedam uz centru. Un tur viņi, tie, kas zina, kur viņiem tālāk braukt, viņi jau gaida savu auto, un kas nezina, tad mēs viņiem piemeklējam to auto. Un šobrīd ir mazāk cilvēku, šobrīd ir tāds mazliet noplakums, bet jā, neko nevar zināt, jo viss tāds ir diezgan spontāns, neko nevar ieplānot. Un jā, nu tā īsumā. Mēs tur atkārtojas, mēs esam tajā pašā pilsētā beigās, kur mēs arī pirmajā braucienā bijām. Toreiz mēs no dzelzceļa stacijas paņēmām vienu ģimeni, vecmāmiņu ar mazbērniem diviem. Tad tagad mēs esam šeit, kas vispār ir bijis Tesco tirdzniecības centrs. Un es jau biju bišķīt tur jau iekšā palīdzēt tai vecmāmiņai, kurai 80 gadi. Pēc mantām atnākt. Viss tais centrs uztaisīts ir par palīdzību centru Ukrainas bēgļiem. Nu, es negribētu viņus saukt par bēgļiem. Tas tā liekas, nu, Ukrainas cilvēkiem. Nu jā, nu tad mums tagad būs pilna mašīna. Pēdējā brīvā vieta būs aizņemta un sāksies apmēram 12 stundu brauciens uz mājām. Nu, protams, būs vēl visādas pitstopi, jāuzpilda degviela. Bet labi, es iešu pamaklēšu to vecmāmiņu, paskatīšos. Вам не надо на салон? Не, ничего не надо. А вот это? Это вам надо на салон? Да, там печенье я возьму. Там надо, да? Да. Там ладно. Ладно, ладно. Спасибо большое. Платить вам? Нет, ничего не надо. Спасибо. Да-да.
Jā. Skaists pers. Jā. Mēs vienkārši arī taisām dokumentāli tādu filmu par to, kā mēs tu visi braucam, kā tas viss tur notiek. Kā... Jūs esat tā kā tagad stundā nobraukājuši, jā? Jā, kad mēs paņēmām to sievietu bērniem, viņai tai brīdī vēl nebija sameklēts. Kur pārsvarā vispār cilvēki tā nobraukājuši? Nu, tu šeit tam... tur mesmām viņām jau šeit dzīvo. Meitas Latvijā, tā kā viņas nu, pie savējiem braut, atbrauc. Ваши дети так большой молодцы вот. Все. Спасибо вам огромное. Labs darbiņš, kas padarīts, visi ukraiņi ir nogādāti, nu jau viņi ir vai jau tūlīt būs siltās mājās, bet, nu, protams, arī liels gandrījums par to visu, kad varēja palīdzēt cilvēkiem, bet akal tas pats, kas pēc pirmā brauciena, kad biju, par visu ir tāds divējāds sajūtas. Pirmais jau var redzēt, īstumā, jūs visi redzēt, cik daudz cilvēki, kā vien iesaistās tur, vai tur pat organizē tur visu šo, kas te notiek. Tā ļoti spēcīga organizācija ir apakšā, vai arī tur kāds dod savus mājas. Viņasim šī Ukraina mamma ar bērniem, viņai būs to tur liels dzīvoklis. Tā ģimenē, kas viņu tikko uzņēma, liek istab, viņiem arī trīs bērni, divi bērni bija. Un tur būs arī bērniem liela jautrība. Citi vienkārši patieši palīdz kaut kādus kastus pakrāmēt. Vai, nu, to jau mēs redzam, tev ir iespējas palīdzēt ir visādi. Un tā vienotība, tiešām visi ir gatavi vienu mērķu vārdā to palīdzēt pēc iespējas vairāk kā un kurš var. Un tas patiešām ir amazing. Bet tā pašā laikā tu arī saproti, ka lai arī cik daudz tu visi palīdz, tas viss ir par maz, jo to visu vajag vairāk mājas, kur palikt, vajag, vajag vēl braukt pakaļ bēgļiem. Labi, es vispār negribu tā viņu saukt, nu, ukraiņiem. Un tas viss ir stipri par maz, tāpēc arī tas tāds mans aicinājums arī varbūt kāds, kurš skatās šo šobrīd padomā, varbūt arī kaut kā, kaut vai tiešām ar kādu vienu, divām stundām, kaut vai palīdzot kādā organizācijā, pastrādājot, pakoordinējot vai pakārtojot jau baigais ieguldījums. Tas būs. Un tāpat otra lieta, es patiešām nevarēju vairs nosēdēt mājās. Tikko sapratu, ka tomēr gandrīz mēnesi pagājis kopš pirmā un šī brauciena. Un jā, es jau gan paspēju paslimot pēc pirmā brauciena, gan pēc tam bija problēmas ar busu dabūšanu uz nomu. Bija jau pat sarunāts bus, kur tajā brīdī, kad jābrauc pakaļ, pēkšņi atteica, ka nē, nebūs busa, kas arī varbūt lika. Iegādāties šo busu. Nu, īsmā mums doma, ka tāds bus būtu vajadzīgs, kurš arī iespējams tiks dots uz īri, tai brīžos, kad mums pašiem viņi nevajadzēs.
nu, tā doma jau bija sen, bet nu, tad mēs domājam, kā tad, ja ne tagad, kad nu, šī tiešām bija tāda brīdis, kad ļoti vajadzēja tādu busu. Un jā, bet tā divējādā sajūta tas, ka tu nevarēji nosēdēt mājās un ir tagad gandarījums par to visu, ka tomēr varējām daudziem cilvēkiem šādi palīdzēt, bet no otras puses arī paklausoties tur nedaudz viņu stāstus, sevišķi tām ukrainiet ar bērnu, ko mēs redām tagad uz Ukrainu, uz Polijas robežu, jo viņai tur palikus mammai, kas ir netālu no Kijevas dzīvo un ir slikti ar sirdi un vai viņi brauc apkaļ ar visu savu bērnu, lai palīdzētu mammai un mēģinātu pēc tam visu mammu braukt apkaļ uz Latviju. Nu, dzirdot šos visu stāstu, sakāli saprot to realitāti, to, ko visi tie cilvēki ir pārdzīvojuši, ka tur, kā tur stāstīja, ka tur mazais visu laiku naktī saka viņam bailes, ka tur visu laiku dzird, ka bumbo un pie Kijevas jau tas arī katru nakti notiek. Nu jā, tā kā jau saprotu, ka tas, ko mēs te redzam un tā palīdzība, ko mēs šādu var sniegt, arī ir tāds, nu negribas teikt, tas piliens jūrā, bet to, ko šie cilvēki pārdzīvo, tas ir vienkārši nesalīdzināmi, kas viņiem jāpārdzīvo. Un šitā te daļa šais brauciens, protams, ļoti grūts, bet tas tāds viņu vieglākā daļa, jo viņiem jau vistrakākais jau bija, ir tik pār robežai, tik tur no savām mājām ārā, pa visam šiem koridoriem. Bet jā, es īstumā vēl aizvien apbrīnoju arī mazos abus, kas visu ceļu bija tik mierīgi. Nu, tur mazais pāris reizes, tur kāda skaņa izdvesa. Nu jā, tas ir vienkārši amazing, bet nu, tiešām ukraiņi, un nu, mēs tur varam redzēt, tā ir nu, stipra daudz. Cepura nost viņu cilvēku, viņu priekšā. Un viņi tiešām cīnās ne tikai par sevi, bet arī par mūsu drošību. Jo, nu, jau, ja Krievija netiks apturēta Ukrainā, nu, tad visi eksperti gan izvēl saka, Baltija būs viena no nākamajām. Baltija, Polija, un, kas tur vēl Moldova runā, varētu būt nu, nākamās vietas, kur būtu kaut kāds spēcoperācijas, kā šo visu sauc. Tāpēc, jā, tad vēlreiz aicinājums padomājam, kā mēs vēl varam palīdzēt šiem cilvēkiem. Iespējas ir daudz un dažādas. Ne visiem ir, protams, iespēja tur ziedot kādu naudiņu vai tur braukt pakaļ bēgļiem, bet labi, necaukšu bēgļus ukraiņiem, bet kaut kā jau mēs visi varam palīdzēt.